Sveicināti, mīļie draugi! Mēs ar mūsu ilgadējo draudzes locekli un arī ilgadējo draudzes priekšnieku Jānu Volku esam Lutera baznīcā, altāra priekšā. Bet, kā es saprotu, šis nav tas altārs, pie kura tu esi 1951. Gadā iesvētīts, vai ne? Jā, šis jau vairs nav tas. Es tiku iesvētīts 1951. Gadā pie vecā altāra, kas bija ilgadējis šajā baznīcā. Un man tas bija ļoti tuvus altārs, vai ne? Jo pie tā altāra es tiku iesvētīts, pēc tam laulāts. Un 72. Gadā, un laiks ritēja uz priekšu. Vai tu vari pāris vārdos pastāstīt, kas tad notika, ka mēs vairs nestāvam pie šī mūsu baznīcas sākotnējā vecā, skaistā, lielā altāra? Cik es atceros vēl no tiem gadiem 72. Gadā, kad es tiku šeit laulāts, un pēc tam pagāja vairāki gadi, nedaudz pavisam. Pirmajās lieldienas dievkalpojumā mēs bijām ar saviem radiem šeit baznīcā. Rīta dievkalpojumā, kas parasti notiek augstkalna, mācītāja augstkalna laikā 7:00 no rīta. Bet pēc tam tikai uzzināju, kad šeit ir notikusi liela nelaime, kad ir plānots sadedzināt mūsu baznīcu, un sākuši ar mūsu altāri. Altāri mums šeit baznīcā bija vairāk vīnas krēsli, pirmajās rindās vai ne, kur parasti svētkos vajadzēja tos papildināt. Tie bija visi sakrāmēt altāri, un lai tā liesna būtu lielāka un viņiem labāk plāns būtu izdevies, tad tie visi tika sadedzināt kopā ar altāru. Un altāra vietā palika? Altāra vietā palika melna bedre. Priekšējā daļa, šeit altāra daļa, vai ne? Tā bija viss, sākot, beidzot arī ar grīdu. Grīda bija izdegusi apkārt visa. Bet tas bija tāda laimīga nejaušība, ka tā uguns nepārmetās uz visu baznīcu. Šeit taču viss ir no koka. Tas ir viss tegoši. Jā, tā ir, jāsaka, Dieva palīdzība, kad tas nenotika tālāk, vai ne, jo tad jau tika izaicināt arī ugunsdzēsēji, kas palīdzēja likvidēt. Kādu laiku baznīca šeit bija slēgta, vai ne, jo mums draudze jau nebija liela tajā laikā, un mēs draudzē dievkalpojums noturējām draudzes namā Indriķielā. Bet te bija tāds pagaida altārs novirts, vai ne? Bija, pēc tam pagaida altārs, kas atradās vecajā draudzes namā, tas tika nolikt šeit vecajā altāra vietā, kad jau bija savest kārtībā ar grīdu, savest kārtībā tas, kas bija uzkopjams, jo dūmu un samelnējumu, viss, kas bija, vai ne, tas bija viss jālikvidē, jāpārkrāso, ko veic mūsu pašu pērmenderu un draudzes locekļi, kas varēja tu palīdzēt. Es skatījos vecajos draudzes padomes protokolos, ka līdz pat 76. Gada beigām bija izremontēta visa altāra telpa. Te bija viss sakopts un izkrāsots, un viss bija kārtībā. Un tad bija ļoti interesanti, ka tad, kad altāra telpa bija izremontēta, tad viss ieraudzīja, ka tā pārējā baznīca ir arī nokvēpus. Un tad arī bija jātais. Tā arī bija, un pēc tam bija vajadzēja visu pārkrāsot, visu sienas, jo piedomot bija tik tālu, vai ne, un tik augstu līdz griezniem, vai ne, kā tā baznīca vispār bija samilnējusi, kā jau pēc liela uguns grēka. Es jau atceros no tiem protokoliem, ka tad, kad altārs nodega, tur bija visādas domas, ko tagad darīt. Turpat bija doma, ka varētu atjaunot veco altāru, pat meistars bija atrasts. Tur bija izskanēja doma, ka varētu veco Rīgas doma altāri dabūt. Tas vaikam neizdevās. Un tad es redzu kaut kādās jau fotogrāfijās 67. Gada reformācijas svētkos, kas stāv jau šis anglikāņu baznīcas altārs šeit. Kad šis altārs tika uzstādīts, vai ne, to es nepiedalījos un nebiju, kā teikt, klāt, vai ne, bet pēc tam, jau kad es apmeklēju dievkalpojumus, vai ne, šis altārs stāvēja, un 67. Gadā
Tas jau 30. Gadu beigās, kad mani dēli tik šeit iesvētīt, tad jau stāvēja šis jaunais altārs, kas tagad ilgus gadus ir atradies mūsu baznīcā. Iemīlēts, skaists, pie kā esam pieraduši, un žēl no viņš čirties. Man arī žēl. Bet man ir jautājums, vai tu vari mazliet pastāstīt tad, kad šis altārs parādījās šeit baznīcā? Vai tu atceries mazliet, kā cilvēki to pieņēma, kā viņi uztvēra? Vai tas kļuva par savējo, vai tas tomēr nekļuva? Sākumā tas nekļuva par savējo, jo draudzes vidū, starp draudzes locekļiem vienmēr bija doma un runa, vai nekā atjaunot veco altāru. Un vēl līdz pēdējiem gadiem, kamēr bija mācītāja kundze vēl tā augstkalnu, vai ne? Viņi vienmēr katrā gada sapulcē pacēla jautājumu, kad tiks atjaunots mūsu vecais altars. Bet, nu, līdz šim laikam tas nav, ir lemt citādāk. Es pat redzēju kādos protokolos no 1990. vai 91. Gadā, ka patiešām tas nodoms tāds bija, pat tika sagādāt koku materiālu, vai ne, vai kas tāds, bet tur kaut kā tas nenotika. Nenotika, jo vienkārši jau vajadzēja arī līdzekļus, tas jau nebija tik lēts, viņš jau vajadzēja līdzekļus, lai to izdarītu. Bet par cik tie līdzekļi nebija, tad mums bija, mēs bijām priecīgi, ka mums stāv šis altars, un es domāju, ka viņam jāpaliek ir uz visiem laikiem šeit. Bet acīm redzot, redziet, īpašnieki prasa atsevišķi un atpakaļ pie sevis. Nu, tam jau tā ir jābūt. Bet kāds tev ir pašam sajūtas, kad šis altārs iet prom? Es pie viņas esmu pieradis. Te ir kristīt, iesvētīt manu dēlu, un arī jau tagad mani mazbērni ir kristīt, iesvētīt un salaulēt. Tā kā mēs esam trešā paudze šajā baznīcā. Tas ir kaut kādā ziņā altārs, kas ir bijis saistīts ar visu šo paudzi, kas tagad... Jau trešā paudze. Trešā paudze, jā. Manā ģimenē. Jā, dažkārt ir jāšķirās arī no tā, ko tu gribētu paturēt. Gadās tā arī. Dzīvē gadās visādi, protams, jā. Bet vai ir kaut kādi tavs vēlējums vai tavs svētības vārdi šim altārim? Paldies Dievam, ka šis altars nonāca pie mums. Paldies Dievam, ka mēs esam pie šī altāra tik daudz Dievu lūguši. Un ja ir jādod, lai Dievs sveiti viņu ceļus turpmāk. Paldies, Jāni. Tie arī ir mani vārdi patiesībā šim altāram.